Tātad 20, kreisais 2, uz labais 1 mīnus. 30 pa labo. Uz kreisais 3 tēmēt uz betoniem, uz labais 4. 30 kreisais 2 plus uz labais 4. 30 labais 2 uz 1 kārtīgi uz kreisais 2. Labais 2 uz 1 kārtīgi uz kreisais 2. Jā. 30 kreisais 2 uz labais 2. 10 labais 1 uz kreisais 1. 20 kreisais 1, 3 iekšā uz labais 1. Uz labais 1. 10 caur vārtiem kreisais 2 plats. 30 kreisais 3 iekšā uz labais 2 plats. Uz tramplīnu 100 kreisais 6. 100 labais 3 mīnus. 70 bremzē, troteris lēns no labās. 70 labais 3 plus garš. 50 labais 4 iekšā. 50 vārtos uz roteris no kreisās. Uz labo 5. Uz kreiso 4 negriezt. 30 labais 5. 100 tramplīns. 10 labais 3 plus. Uz labais 4. Uz betonu bremzēt. Kreisais 2 plāts. Sim 50 bremzēt. Labais 1 uz 3. 10 kreisais 3 uz 1. 50 uzmanīgi kreisais 3. Ļoti šaurs vārtos. 30 labais 2 šaurs ap māju. 30 kreisais 1 plāts. 50 labais 2 vārtos. Uz labais 1 ap mucu. Uz kreisais 3, 20 finiš. Ok, spoguli pielocīju.